Re, viss ēters ir te! 41% Latvijas iedzīvotāji norāda, ka karš Ukrainā ir licis viņiem izvērtēt savu lomu valsts aizsardzības stiprināšanā, tā liecina aizsardzības ministrijas veiktās aptaujas dati. Līdz 22. aprīlim pēc Krievijas sāktā kara Ukrainā saņemt vairāk nekā 2500 pieteikumu dienestam zemes sardzē. Uz to arī aicina sabiedrības informēšanas kampaņa Nāc nosargāt un stiprināt. Gan par iedzīvotāju iesaisti, gan arī par sabiedroto spēku klātbūtnes palielinājumu šeit pie mums Latvijā. Tūdaļ veicāsim nozeres ministram Ārtim Pabrikam. Labrīt! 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 Mēs, protams, runājam ziņās par sāsinājumu Mariupoles joprojām sarežģītajā situācijā, arī par iespējām veidot humanos koridorus. Pēdējās ziņas arī bijušas visai satraucošas par dzelzceļa infrastruktūras bombardēšanu Ukrainā. Sergejo Lavrovu izteikumi par reāliem, kā viņš ir izteicies trešā pasaules kara draudiem. Nevaram nepieminēt arī Ramšteinā notikušo tikšanos, kur Vācijas arī palīdzība iezīmēja spēcīgāk tad ar smagiem ieročiem Ukrainai. Kā jūs teiktu, kas tā kara gaita un atbalsta gaita, kā tas šobrīd rit? Kā jūs vērtējumā tas izskatās? Es domāju, ka Krievija joprojām nav sapratusi, ka viņš šo karu nevar vinnēt. Un vienlaikus arī īsti nezin, kā tikt no šī kara ārā, kuru pat ir uzsākusi. Otrām kārtām varētu iezīmēties tāda situācija, kur Krievija vienkārši vairs nav spējīga iet uzbrukumos, bet mēģina nostiprināties tajās pozīcijās, no kura viņi ir paspējusi ieņemt Ukrainā. Savukārt no Ukrainas puses, es domāju, ka lēnām iezīmējas situācija, kur no vienas puses notiek šī te joprojām bijušā padomju ekipējuma ģenerācija priekš Ukrainas armijas vajadzībām, bet vienlaikus arī norisinās jau Ukrainas bruņoto spēku pārēja arī uz rietumos ražotu NATO standartu, ja tā drīkst teikt, ekipējumu, kam potenciāli vajadzētu dot daudz lielākas kaujas spējas nākotnē Ukrainas armijai, kurai ļoti grūts uzdevums priekšā, jo ja šeit Krievija nevēlēsies beidzot atkāpties no savas agresīvās politikas, tad Ukrainai nāksies vienkārši mēģināt šo kara vilni pavērst pretējā virzienā un to bez lielām piegādēm un nopietnām piegādēm no sabiedroto puses būs grūti izdarīt. Vienlaiks man ir jāsaka, ka arī šeit Ramšteinā un pēc Ramšteinas iezīmējas šī te, tomēr arī nu, filozofijas maiņa, kur rietumi lielā mērā Vašingtonas vadībā ir beidzot sapratuši, ka šeit nevajag kavēties ar bruņojumu piegādi un nav nozīmes to piegādāt pa daļām tādā formātā, ka nu, it kā neeskalējot, bet es teiktu tā, ka man šķiet, ka beidzot rietumu industrija, rietumu ekonomiskā militārā kapacitāte beidzot ir gatava atbalstīt pilnībā Ukrainu tās taisnīgajā cīņā par savu neatkarību. Paaugstināta trauksmes situācija Moldovā. Piedņestrā esošajās Krievijas armijas daļās izsludināta augsta kaujas gatavība vai Eiropa, ja tas ir nepieciešams, ir gatava iet arī palīgā Moldovijai? Moldovai. Es domāju, ka pirmām kārtām šī te situācija Piedņestrā ir jāuztver drīzāk kā tāda Krievijas provokācija, kurā virzienā, ja vispār šis Piedņestrā esošais Krievijas karaspēks tiktu aktivizēts, tas vēl ir jautājums, nav izslēgts, kas tas tomēr ir ar vairāk ar virzienu uz Ukrainas pusi. Jebkurā gadījumā ir jāņem vērā divas lietas. Pirmā, tā kapacitāte Krievijas karaspēkam, kas ir Piedņestrā, netiek vērtēta vismaz no militāro eksperta puses, kā ļoti tāda izteikti liela. Otrām kārtām, protams, ka ja šeit būs kaut kādas darbības, kas ir vērstas pret Moldovu, es domāju, ka tas viss notaļ izsauks ļoti negatīvu reakciju. Nu, pirmām kārtām jau kaimiņos esošajā Rumānijā, bet tālāk arī visā Eiropas Savienībā un NATO. Līdz ar to es domāju, ka nu, nez vai tas būtu prātīgi šeit Krieviem sākt kaut kādas kara darbības no Piedņestras puses.
Par mums pašiem šeit, par Latviju. Bez šobām mēs arī esam dzirdējuši, ka Latvijā pirmie Dānijas bruņoto spēku karavīri ir ieradušies. Kāds vispār pašlaik ir tas zināmais grafiks par šīs valsts spēku pieplūšanu? Tā teikt, tūkstotis, ja nemaldos, ir Dāņu karavīri, par ko ir Dānijas parlaments arī apstiprinājumu devis. Un arī, protams, par to, ko ministrija ir diskutējusi, par starptautiskas militāras bāzes izveidošanu Latvijā. Vai tur ir laika grafiks zināms, kad kas notiek? Nu, manas sarunas ar Dānijas aizsardzības ministru ir bijušas tādā ziņā veiksmīgas, jo Dānija, kā jūs ziniet, ir arī viena no vadošajām valstīm Ziemeļdivīzijas štābā Ādažos, un mēs vienojāmies ar Dānijas aizsardzības ministru, ka viņi pārvietos vismaz uz laiku vienu no saviem taljoniem uz Latvijas teritoriju. Tas, protams, arī jāņem vērā saistībā ar jau plānoto Madrides NATO samitu, kur mēs ļoti ceram, ka kopumā šī te klātbūtne Latvijā, un, protams, arī tajās Baltijas valstīs tiks palielināta katrā valstī no viena bataljona uz brigādi. Bet Dānijas bataljonu šo es gribētu tomēr redzēt kā tādu atsevišķu devumu Baltijas un Baltijas arī jūras drošībai, ja tā var teikt, jo to es gribētu saistīt tieši ar šo Ziemeļdivīziju. Jo nu, klausītāji varbūt pārāk neizdal šīs lietas, bet mums ir dažādi koncepti un ir dažādas arī struktūras, kurā mēs darbojamies NATO iekšienē, jo IFP grupa, šī te grupa, kas tika izveidota un ieviesta gan Polijā, gan trīs Baltijas valstīs, tā ir radusies pēc Krievijas uzbrukuma Ukrainai 14. Gadā, savukārt Ziemeļdivīzija, tā ir viena no klasiski plānotajām NATO struktūru attīstībām Ziemeļeiropā, konkrēti Baltijas jūras, Baltijas valstīs, kur tad arī šis te Dāņu bataljons tiek ieskaitīts. Jā, nu skaidrs, ka NATO klātbūtne tiek stiprināta, bet svarīgi, protams, pašiem savu valsti arī sargāt. Tiek sākta kampaņa zemesardzes un rezervistu apmācību rekrutēšanai ar aicinājumu nāc nosargāt un stiprināt, aicinot pieteikties, tātad cilvēks lūk šobrīd arī redzam informatīvo plakātu. Pavisam īsi, uz cik lielu atsaucību cerat? Nu, mēs ceram, ka mēs noturēsim to momentu, kad cilvēki atkal ir sākuši domāt vairāk par drošību, nu, diemžēl tieši Ukrainas kara pavēnī. Un mēs ceram, ka mēs nu, pārpildīsim, protams, šī gada plānu, iestāšanās plānu, jo tie pieteikumi ir bijuši gana daudz, bet es gribētu šeit norādīt uz vienu papildus lietu. Mums Latvijas drošība, protams, nesaistās tikai ar zemesardzes skaita palielināšanu. Un es tuvākajā laikā vēlētos atkal sasaukt šo te visaptrošās valsts aizsardzības sanāksmi, kurā es ceru, ka piedalīsies arī virkni ministru, un mums ir gana daudz lietas, ko mēs gribētu atgādināt arī saviem kolēģiem citās ministrijās, sevišķi saistībā arī ar civilo aizsardzību, ar drošību, kas ir saistīta vairāk ar tādu civilo aktivitāti, jo ne visi pilsoņi varbūt vēlās un ir gatavi iesaistīties zemesardzes nodarbībās, bet mēs gribētu atrast arī citus veidus, kā pilsoņus varētu aktīvāk iesaistīt drošības jautājumu risināšanā, jo jūs arī Ukrainā redziet, ka situācijā, kad notiek karš, tad ir nepieciešams arī, svarīgi ir sabiedrības atsaucība un iesaistība.